Jelgavas pilsētas svētku laikā notika arī kāds nozīmīgs notikums Jelgavas tehnikuma dzīvē. Īstenojot vērienīgo Jelgavas tehnikuma rekonstrukcijas projektu 30. maijā jaunbūves, kurā pēc rekonstrukcijas atradīsies laboratorijas automehāniķiem un būvniekiem, pamatos tika iemūrēta kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Šī projekta īstenošana ir ļoti svarīga gan Jelgavas novadam, es teiktu, jo kopumā plānots izveidot tādu modernu mācību kompleksu, iztērējot pāri par 15 miljoniem eiro. Un es ļoti ceru, ka mēs vairāk kā pēc gada visi tiksimies vēl tādā skaistākā, jaukākā pasākumā šī mācību kompleksa atklāšanā. Gaidām jaunos speciālistus, kur būs apmācīti šādās jaunās, modernās telpās. Ja viņi būs labās telpās, būs labi pasniedzēji, būs labi speciālisti, un tad mēs arī varēsim plūkt šos augļus un viņus izmantot darbā. Pēc renovēšanas skola būs moderna, aprīkota ar jaunām iekārtām, sakārtota vide, uzlabotas dzīves apstākļi dienesta viesnīcā, un visiem noteikti tādos apstākļos būs labāk mācīties, labāks noskaņojums, un mums būs konkurss lielāks vēl, un noteikti mēs sagatavosim vēl labākus speciālistus nekā izdodas patreiz. Jelgavas pilsēta ir atradusi iespēju piedāvāt skolai rekonstrukcijas laikā telpas, kur mēs varam mācīties. Mums pašiem ir telpas Dobeles ielā 43. Mēs aizvien vairāk iesaistamies darba vidē balstītas izglītības realizēšanā. Tas nozīmē, ka audzēkņi biežāk dodas uz uzņēmumiem, līdz ar to nav nekādu problēmu. Gribu teikt vēl vairāk, mēs šajā gadā uzņemam 2 jaunas izglītības programmas sadarbībā ar nekustamo īpašumu pārvaldi namu apsaimniekotājus pēc vidusskolas un programmēšanas tehniķus. Lai labi strādātu un labi mācītos, ir jāprot arī labi atpūsties, un Jelgavas tehnikumā ir plašas iespējas nodarboties gan deju kolektīvos, gan arī ar dažādiem sporta veidiem.